Šorīt Latvijā lielākoties debesis ir apmākušās. Valsts centrālajā daļā un arī virs Rīgas līča ir izveidojušies lietus mākoņi, kas šobrīd nes lietu. Daudz viet valsts centrālajā daļā aizvadīta tropiskā nakts, gaisa temperatūra nav bijusi zemāka par 20 grādiem. Un šobrīd dažviet Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra 20–23 grādi, citviet valstī tā ir robežās no 17 līdz 19. Dienām starp mākoņiem uzspīdēs saule, taču jārēķinās, ka gan valsts centrālajā daļā, gan arī vairāk dienas otrajā pusē valsts austrumos ir gaidāms lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Diena vēsāka būs Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 20–21–23 grādu robežās, Kurzemes vidienē 24–25, valsts centrālajā daļā Vidzemes un arī Latgalē dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 25–29 grādiem un valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, bet aizvadīta tropiskā nakts, pilsētas centrā gaisa temperatūra 21–23 grādi. Šobrīd nedaudz arī Līņā un dienas pirmajā pusē mākoņi būs daudz, ik pa brīdim smidzinās, bet dienas gaitā debesis skaidrosies un uzspīdēs saule. Un dienā gaisa temperatūra līdz 25–27 grādiem.